Tā, labdien, kolēģi! Tātad šodien sākam 2019. gada 30. oktobra no Koknes novada domes sēdi, tātad no 15 domē ievēlētiem deputātiem mēs esam 10-11, jā, tātad nepiedalās šodien Valdis Silovs, tātad piedalās mūsu pārstāv Lāča Pleša skrējienā. Zemesardzes viņš zvanīja, ka varbūt pagūst, tad būs tā, ka Miezīši Jānis droši nekādā zemkopības sanāksmē. Kruļš Jānis, Griķis, jā. Tā, un Kalniņa Egeras atbalsts darbā, cerēsim, ka pievienos. Tātad mēs esam 11 deputāti, un tad mums jāapstiprina darba kārtība. Vai pa darba kārtība ir kādi jautājumi? Nav jautājumi. Tad mēs nobalsojam no apstiprina darba kārtība, būtu kurš ir par. Paldies, pret atturās nav, visi par, tā paldies. Un tad mums būs pirmais jautājums, tad šodien mums ciemojās Koknes fonda padomas priekšsēdētājs Sandis Kalnietis kundze ar palīgiem, un mēs dosimies uz domes zāli, kur mums būs prezentācija, ja, uz ekrāna, un tad mēs dodamies uz studiju. Lūdzu. Tā, mazi kolēģi, tad mēs varam turpināt, tātad mēs noklausījāmies Sandis Kalnietis informāciju par likumdārzu, ja? Un tad mums vēl pievienojies deputāts Kalniņš Egers, ja? Mēs jau esam 12, ja? Un tad attiecīgi uz pirmo jautājumu, tātad mums lemjošā daļa, mums ir vienkārši šo informāciju pieņemt zināšanai, ja? Jā. Varētu to darīt, ja? Labi, tad deputāt balsojumu nozikuši par. Paldies, pret atturās nav, paldies. Tā. Turpinam tālāk, otrais jautājums, mums ir ģimenes atbalsta centra dzegzīta darbu. Tātad jautājumus skatījām sociālo lietu un veselības aprūpes komitejā, tātad mēs bija šeit arī prezentācija. Prezentācija, jā, tad šeit ir jums par visiem šiem jautājumiem. Tā vai deputāti ir jautājumi? Uz zegzītas darbu nav jautājumi, ja? Tā lemjošā daļa mums ir arī pieņemt zināšanai šo informāciju, ja? Mēs varam balsot lūdzu, kurš ir tam. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Tālāk trešais jautājums mums ir sociālā dienesta un ģimenes atbalsta dienesta centra darbu. Tad jautājumu arī mēs skatījām sociālo lietu un veselības jautājumu komitejā. Tā. Un tātad sociālais dienas mums informēja. Tā, vai ir deputātiem jautājumi? Tātad nav jautājumi. Un arī tad mēs skatījāmies, mēs pie ģimenes atbalsta centra darbu, tātad mums informēja arī centra vadītāja Ieva Utēna, ja? Un arī par šo nav jautājumu. Nav jautājumi. Tad lemjošā daļa mums tātad pirmais un otrais pieņemt zināšanā šo informāciju. Tad mēs varam balsot lūdzu. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Tā. Tā, un tad ceturtais mums ir vārdu tiesas darbu. Jautājumu mēs arī skatījām sociālajā komitejā. Tātad informējam mēs bāriņtiesas priekšsēdētāja. Tātad arī šeit prezentācija, informācija par statistiku un par lietām un par visiem šiem jautājumiem. Tā, vai deputātiem ir jautājumi attiecībā uz bāriņtiesu? Bāriņtiesas darbu. Nav jautājumi, ja? Tad mēs varam pieņemt zināšanu šiem informācijām. Lūdzu veicam balsot, lūdzu, kurš ir par. Paldies, pret atkurās nav. Paldies. Tālāk par sociālo, piektais ir par sociālā budžeta līdzekļu izlietojumu 3/4. Tātad arī skatījām sociālo jautājumu komitejā. Arī jums šeit ir procenti grafiki un, teiksim, informācija ir pieejama. Komitejā mēs tos jautājumus arī izrunājām. Tā vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, ja? Tad mēs varam balsot par to, ka pieņem zināšanai šo informāciju. Jā, lūdzu, kurš ir par? Paldies, pret atturās nav. Paldies. Paldies. Arī kaut lapu skaits. Saskaitīja sekretārs 14 lapas. 5. 145.
Sestais jautājums par ziemas dienas, un par pašvaldības ceļiem. Tātad mēs jautājumu skatījāmies Finansu un attīstības komitejas sēdē, tad skatījāmies Kokmedzi, Bebru un Iršu pagasta gatavību ceļiem. Un tātad arī šeit jums, teiksim, ir informācija. Mums ir pagastiem tātad, lai deputātiem ir jautājumi par ceļiem. Nav jautājumi, ja? Ja jautājumi nav, tad mēs varam tātad balsot, un tad lemjošā daļa mums ir pirmais, otrais un trešais punkts, tātad pieņem zināšanai noteikti un apstiprināt, ja? Paldies, tad aicinu balsot, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Tā. Septītais ir par pašvaldības aģentūras kultūras sporta centrs darbu. Jautājumu skatījām finansu un kultūras un izglītības un sporta un arī finansu komitejā. Ja? Nē, par darbu tikai kultūras komitejā. Ja? Tad ziņoja mūsu sporta centra vadītājs, tātad aģentūras. Ja? Tātad šeit arī ir informācija. Mums ir pieejama tā, vai ir jautājumi galbūt tās. Ir jautājumi par sporta centra aģentūras vadītājiem. Jā, droši vien. Jā, nav jautājumi. Ja? Izsmiļošana informācija. Tātad lemjošā daļa mums ir pirmais un otrais punkts. Tad mēs varam arī balsot. Ja? Paldies, kurš atkarās nav. Tālāk, astotais, un tagad astotais gan ir par pašvaldības aģentūras kūkums sporta centrs finansiālo darbību 3. Jautājumu mēs skatījām tad arī finansu komitejā un arī sporta centra vadītājs. Tad mēs sagatavoju šo informāciju. Jā, šeit skaitļi ir pieejami, un finansu komitejā mēs arī izrunājam mums, ja? Vai vēl deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, ja? Labi, tad mēs varam attiecīgi arī balsot, ka mēs pieņemam zināšanu šī informācija. Balsam lūdzu, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav, un Dāvis nepiedalās balsojumam, ja? Paldies. Tālāk, 9.1. Par Kokmeses novada Ilmāra Gaiša Kokmeses vidusskolas nolikuma apstiprināšanu. Ja? Jautājums tika skatīts kultūras izglītības komitejā. Ja? Tad juristi palīdzēja sagatavot. Ja? Tā, vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi. Ja? Tad šeit lemjošā daļa ir 1., 2., 3., 4. un 5. punkts. Atiecīgi mēs varam balsot, kad apstiprinam. Ja? Balsojam mums, kurš par. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Tālāk 9.2. Par Kokmeses pagasta bibliotekas nolikumu. Jautājums arī tika skatīts kultūras komitejā. Ja? Tā vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi. Ja? Tad lemjošā daļa mums ir 1., 2., 3., 4. un 5. punkts. Ja? Tad mēs varam balsot. Ja? Balsojam mums, kurš par. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Tā. 9.3. Par grozījumiem pagasta pirmskolas izglītības iestādē bitīte. Nolikumā arī, ja? Tā. Jautājums. Tātad arī tika skatīts, ja kultūras komitejā, ja? Vai deputātiem jautājumi? Nav jautājumi. Lemjošā daļa mums 1., 2., 3. un 4. punkts, tad aicinu balsot lūdzu, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Tālāk 9.4. Par Iršu pagasta bibliotekas nolikuma apstiprināšanu. Tad jautājums arī tika skatīts kultūras izglītības un sporta un sabiedrisko lietu komitejā. Tātad vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Tad lemjošā daļa mums 1., 2., 3., 4. 5. punkts, tātad aicinu balsot, lūdzu, kurš par to, ka apstiprinam, lūdzu, kurš par. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Tālāk 9.5. Par grozījumiem Kokmeses novada Iršu pagasta pārvaldes nolikumā. Tad jautājums arī skatīts kultūras izglītības sporta un sabiedrisko lietu komitejā. Tā vai deputātiem ir jautājumi par nolikumu? Nav jautājumu. Tad lemjošā daļa mums ir 1., 2., 3. un 4. punkts. Tad aicinu balsot, kurš par to kāpst.
Paldies, bet tad parāstam, paldies. Tā, tālāk 9.6. Dalība ESS projekta atbalsts priekšlaicīgas mācību pārtraukšanas samazināšanai. Projekta numurs un īstenošanai. Tātad jautājumu mēs skatījām kultūras izglītības sabiedrisko lietu komitejā. Tā, vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi. Tātad lemjošajā domā mums ir par piedalīties. Pirmais un otrais punkts, ja? Atbildīgā būs izglītības speciālisti Intis Saulīte. Ja? Tad varam atbalstot, ja? Balsam lūdzu, kurš ir par. Paldies, bet atturās nav. Labi. Jānis Lietiņš atturās. Paldies. Tālāk 9.7. par finansiālu atbalstu konkursu rīkošanai. Tātad jautājums tika skatījis finansu komitejā. Ja? Un tātad šeit ir par dalību nākošajā gadā. Tātad tā iznīgumā rakstīts. Otrās un trešās balvas ieguvējiem, tātad balviņas, ja? Tā vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, ja? Tad lemjošā daļa mums ir 1, 1, 1, 2, 1, 3, 2 un 2, 1. Tad mēs varam arī balsot lūdzu, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav jautājumi. Tieši iesniedzējs Valdis Silos nepiedalās, jo viņš ir šodien plašpaši statutāji piedalās, ja? Tāpēc varbūt pagūs vēlāk. Tā, tālāk 9.8. par pakalpojumu izmaksām lapu zāles savācējiem. Tātad jautājumu arī skatījām finansu attīstības komitejas sēdē. Tātad ir pirmais un otrais punkts, un arī šādēļ vai deputātiem ir jautājumi. Nav jautājumi, ja? Tad mums varam atbalstīt apstiprināt balsojumu, būs kurš par. Paldies, pret atkarās nav. Paldies. Tālāk 9.9. par kokas nodomu saistošo noteikumu par decentralizēto kanalizācijas pakalpojumu sniegšanas uzskaits kārtību, kokmeses novada administrīvā teritorijā precizēšanu. Tātad, jā, finansējuma attīstības komitejā ar šo jautājumu mēs skatījām. Tātad šeit tātad jautājumi tiek precizēti, kā to liek varam ministrijai, ja? Nu, vai ir jautājumi deputātiem? Nav jautājumi. Labi, tad mums lemjošā daļa. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1, 5, 2, 5, 3 punkti. Ja? Daļķim balsot, kurš to apstiprina. Paldies, paldies. Paldies, pret atturās nav. Ja? Paldies. Tālāk 9.10. par nekustamā īpašuma Vēdumas ielā 14. Kultas nodokonas pagasta atsavināšana. Tad jautājumu mēs skatījām finansu attīstības komitejas sēdē. Jā, tātad pārdot atklātā izsolē, kas tas īpašums ir jā, kuru bija nodedzis un kuru mēs novācām. Un tagad pārdotam, bet visas izmaksas saskaitot kopā. Nu jā, tā summa šeit esmu tās liela, bet nu, kā tas ir, cik visu maksāju ar maksāju. Tā vai deputātiem jautājumi? Nav jautājumi. Tad lemjošā daļa mums ir 6.1, 6.2, 6.3, 6.4, 6.5, 6.6 un 6.6. Jā, tad varam balsot. Kurš ir pats? Paldies, bet atturās nav. Jā. Paldies. Tālāk 9.11. grozījumi ir amatu sarakstā Ilmāņu Gaiša kopums vidusskolā. Bet jautājumu skatījām finansu un attīstības komitejas sēdē. Tā, un tāda astuliņa par un pret divi tā tika atbalstīts. Jā. Tā vai deputātam vēl ir jautājumi? Man ir jautājumi, par cikot, izmantojot mūsdienu pieejamās digitālās kartes, es veicu aptuveni aprēķinus, un tad skolas teritorijā visām mājām aptuveni tiek kopts 22 tūkstoši kvadrātmetru. Un blakus, teiksim, mūsu iestādē mums ir aptuveni 34 tūkstoši kvadrātmetru. Es, diemžēl, šo jautājumu nevarēšu atbalstīt, jo tad es savus darbinieks nostādīšu, teiksim, dīvainā situācijā. Es jau pagājušies vēl skaidroju, ka, principā, visa vainīgs, teiksim, tā ir zaļais traktors, kas ir iegādās. Man drīz jāsāk tā, kurā mēs te pašā varam
teikt lielu paldies, jo viņš iztīra no rītiem teritoriju, pa kuru brauc arī uz sporta centru. Ja? Tātad, nu, apmeklētāji. Bet šajā gadījumā traktorists ir zināmā mērā slims, viņš ir uz darba nespējas lapas. Ja viņš aizies prom no darba, tad mēs ar to esam runājuši, faktiski to traktoru vispār vairs nebūs kas vada. Pašlaik ar traktoru brauc Andrejs, viņam ir vienīgajam traktoristu tiesības, otru traktoristu dabūt es nevaru. Un šajā gadījumā par sētnieci, kas man paliek pusslodzi, neviens nenāk strādāt. Ja? Tāds ir vienkārši tas risinājums. Ja mēs gadījumā šo štata vietu likvidējam, ja, pagasts var tīrīt visus ceļus, un nav problēmas. Jā, nu varbūt arī nākotnē varbūt būs jādomā, kā tur problēmas. Nē, man nav arī nekas par šo risinājumu. Es biju ļoti skeptisks arī par to, vai mums vajadzēja pirkt to traktoru, ņemt un viņai ieguldīs godīgs, ir ļoti liela nauda, lai viņu dabūtu tādā kondīcijā, kā viņš ir. Nu, pašlaik viņš strādā vienkārši. Nu, nē, nu jā, tā. Būs ziemasnieks, sniegs kaut kā jau. Jo es baidos, ja pārtrauks darbu šis cilvēks, noteikti tas otrs traktoris, pa tādu valgu nedabūšu, un visticamāk, ka nu, tad tas paliks tā, kā ir. Tad droši vien dabūsim arī pārskatīt. Jā, un tāpēc arī tā sētniece vajadzīga, kas dara visu sētniecu darbus. Droši vien pirms ziemas. Jo pašlaik man nav kas to dara. Jā, pirms ziemas tas kā jā, bet noteikti nākotnē jāskatās, varbūt kā to nevajadzētu. Es esmu kopā ar visiem, jā? Tā, vai vēl kāds vēlas izteikt, es zinu. Nu, es ieteikšu šo jautājumu atlikt. Katru mēs skatām nākamā gada budžetu, vai es arī uzskatu, ka patās, ka nu, nav izglītības iestādē nepieciešams traktors. Es ieteiktu šo slodzi, visu naudu, visu traktoru pārmest uz komunālā nodaļa, kaut kā varbūt vienošanās, ka tur sešos no rīta pirmajam iztīvē vidusskolē un tā tālā. Teiksim, to traktoris var pilnu dienu nodrošināt, jo es arī no šīs jomas neesmu tālu. Nu, es nekārši neredzu, kur caur dienu nodarbināt traktoris skolā. Nē, es jau arī minēju, viņš ir arī kā remontrātis, viņš nav tikai... Jā, nu, bet mēs pieņemam kā traktoristi, jā, un, teiksim, pēc tā štāta mēs skatāmies slūdzu traktoristi. Remontstrādnieks. Nē, tagad jau viņš, tas ir sākumā. Jā, jā. Tagad ir traktoristi, remontstrādnieks. Ja mēs runājam par visādiem, tur krēslu remontēšanām, gultu remontēšanām, par to mums arī diskutējām, jā, tas ir kaut kā... Jā, tas būtu nākamais jautājums, ko es noteikti piedalīšos arī pie budžeta, jā, jo es uzskatu arī, ka tie... Tāpat vēl remontrādnieki un santapnieki un elektrieki. Viņš ir tieši tāpēc, jā, viņi būtībā nav vajadzīgi, ja tu šo cilvēku nevaru. Es dotajā brīdī tomēr gribētu, ka pašlaik tiek šis lēmuma projekts atbalstīts. Šajā situācijā kāda pašlaik ir izviedojas. Nu jā, jo, ja būs sniegs, tad viņš tomēr jātiek, kam ir jātiek skaidrībā, kā tas var, teiksim, notikt, un tāpat tās mēbles jums jāremontē, un mēs tur jātiek tāpat. Jā. Tā, vai vēl kāds grib izteikt, jā? Atkarīgs no ziemas, ja sniega nebūtu. Nu, tā mēs arī par dienas to varbūt arī ļoti smaga ziema. Ja viņš sāk darbu kaut kur 5, 6, 8 stundas, ja viņam nav līdz 5 jāstrādā, nu tā. Nu, es nezinu, es pagaidām atbalstītu viņu arī. Tā, nu, tāpēc, ka komunāliem jau ir, ne, viņiem ir ļoti daži grafiks, un ja viņi, teiksim... Komunāliem būs savs prioritātes. Jā, un ja ir, teiksim, apkalpojums, ja, kā ir iepirkumā, ja, tad... Bet nākotnē to varētu padomāt. Jā, tad viņš liekas tur, tad jāapkalpojumā, tad tur vienkārši tad jābūt iztīrīt, ierakstītam jau tur līgumā, ja tas ir apkalpojums sniedzējs, ja, kas, teiksim, brauc, nu, kā mums ir katrā pagastā, kas ir šie, kas uzturētāji. Lai, jo tev ir laiks, jābūt iztīrītām, kad brauc uz skolu, tas nozīmē, ka jau tur jābūt iztīrītām bez maz pirms septiņiem visiem, ja? Bet tad ir atkal, kur jātīrē piena mašīnām, kur jātīrē skolu autobusiem, teiksim, tā kā viens autobus, viens sniega tīrītājs nevar izbraukt uz piecām vietām vienlaicīgi, nu visu prasa laiku, ir tur, kas vēl ir. Es domāju, ka viņš ir sniega atvēršanās tāds ir. Jā, nu labi, tā. Var arī savārši. Jā, labi, jā. Ja neviens vairāk nevēlās izteikties, tad balsojam, kas sagatavot to lēmumu. Mums balsojam, kurš ir par. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, kurš ir pret. 1, 2, 3, 4, 4, kurš atturās. Tā, kuri bija lūdzu, labi, man lūdzu, kuri bija pret. Tā, jā, šajā. Tā, un jūs arī, ne? Jā. Kur tā, ka, ko var darīt, tā, ka jūs redakcijā es
Es uz piecu būtu pret, ja tā, nu šādi, ja viņš iedāk sakārt, tad es varētu prasot par. Nu jā, nu katrā ziņā ir, būs jāskatās, jā. Es nezinu, es varētu izstāstīt, varbūt no savas puses, bet pilnīgi bez kaut kādām ambīcijām, tikai to būtību. Tas, ka tā, tas, tā brigāde, kas ir tā saimnieciskā brigāde, ir diezgan liela. Un tie cilvēki izpaužās visādākos veidus, un viņi vienreiz vienu kaut kādu kategoriju aizskārušies, atreiz otru. Un tāpēc man, jā, un tāds, nu, es neteikšu vārdos, bet tie poiši tādi diezgan inerti. Un varbūt tāpēc arī kādreiz rodās tāda... No kolgos nākušā ir garš. Nu jā. No noslēgums, jā. Un viņi tur... Nu labi, droši vien mums jāskatās, kā to visu apiet. Jā. Labi. Tur ir glābums, ir pie. Jā, varbūt arī pie budžeta vai kāds skatīsim uz priekšu, kā to visu sadarīt. Tā, labi. Tālāk. Tālāk ir 9.12. Tātad papildu finansējumu ielu apgaismojumu izbūvē 5. Gada ielā. Tātad. Jautājiem, jo mēs skatījām Finansu un attīstības komitejā, un kā ziniet, tad Latvenergo vai sadalas tīkli, kā tu pareizi, sadalas tīkli, jā? Sadalas tīkli ņem nost tāpēc šos stabus, kas viņiem bija, nu tās, kā tas, augšās līnijas. Jā, līnijas, jā. Tās viņi ņem nost, un tad liek kabeļos, un tad jautājums tāds, ka mums tad nepaliek vairāk, vai tad iela nav apgaismota, vai nu tad, tad mēs liekam klāt savu naudu pie, šiem tīkļiem un liekam kabeļus, ne kabeļus liekam, nu kā balsaliekam jāliek, jāliek gan kabeļi, gan apgaismājums, gan lampas, jo savādāk 5. Gada iela paliek tumša. Tā, tad, nu, tik... tā daļa aizsliedē, jā, patrauk. Jā, jo tas ir iekļauts sadalas tīklu plānā, šo pusi viņi neaiztiek, pašlaik maina kabeļus tajā pusē, jā, un tas, nu, iepirkums mūsu pusē, lētākā izmaksa tātad ir šīs summas, jā. Jā, Pēter, lūdzu jautājums. Man tik tāds jautājums. Gribētu zināt, kāda ir kopēja izmaksa, ņemot vērā sadalas tīklus un pašvaldību? Vai sadalas tīkli uz pašvaldības rēķina arī neveic darbus, kurus atmaksājam praktiski pašvaldību? 88 tūkstoši praktiski ir. Kāda ir, teiksim, sadalas tīklu daļa šim projektam? Nu, to viņi mums neizpaušas. A, kā viņi var neizpaust? Tikpat labi es varu pateikt, ka pa mūsu naudu iet sadalas tīkli var veic darbus, un tikai mums piestāda reikti. Es varu būt paskādrošu. Sadalas tīkli izsludināja konkursu uz savu darbu. Tātad tur ir kā novinējuši firma, un pēc tam, tad, kad viņiem bija, nu, bija apstiprināts, ka viņi šo te darīs šajā gadā, tad mēs sludinājām, jo bija atsevišķis projekts, tas nebija tā. Tas bija atsevišķis projekts, uz kuru mēs sludinājām atkal iepirkumu saviem darbiem. Tas, ka novinē tā pati firma, kas liek apgaismot diezgan loģiski, nevis apgaismot, kas liek kabeļus diezgan loģiski, jo tad viņi ar vienu to pašu tehniku brauc un liek to kabeli paralēli. Tīri teorētiski, ja būtu cena dzīves savādāk, ja, tā varētu būt, ka viena firma liek sadalas tīklu tātad līniju kabeļos iekšā, un tad otra firma, kas novinējusi būtu, ja būtu tā, tad tā liktu atkal blakām mūsu šo te apgaismojumu. Bet šajā gadījumā, nu, pārsvarā jau ir tā, ka parasti rēķinot izmaksas tās firmas, nu, iedot labāku cenu, jo ir viena tehnika un vienā reizē viņi to var izdarīt, ja, bet tas, ka mēs sadalas tīklus mūsu rēķinu, es kaut kā neredzu tur iespēju, ka tur varētu būt. Es redzu to tādu iespēju. Es nezinu, kas mums bija iepirkumā, bija tranšējas rakšana noteikti, kabeļa likšana, tur stabu un tā tālāk. Jā. Vai tajā pašā tranšējā neliks otru kabeli, tātad tranšējā nav jārok otram. Nu, es nezinu, šeit vajadzētu tomēr pārbaudīt, kādas te ir tās tāmas un ko mēs apmaksājam un ko, teiksim, sadalas tīkli. Nu, tā, jā, man tā apšauba mazliet, kad... Jā, varbūt, Rikard, tu vari kaut ko... Pastāstīgā speciālista jomā. Nu, būtībā sadalas tīkli neatkarīgi, ja mēs nepieņemam šo lēmumu un nebūvētu apgaismojumu sadalas tīkliem noslēdzies konkurss un tur tie darbi notika. Nodemontēt vecās līnijas un jaunās līnijas ierikta zemē. Un šobrīd ir neatkarīgi, viņi ir divi dažādi projekti. Kā jau Vilmārs teica, ja būtu, piemēram, citi būvnieki būvējuši, to būvētu katrs savādi izraktu vienu tranšu, ielikt sadalas tīklu kabeli aizbērtu. Un atkal nākošais būvnieks, kas būvētu ielu apgaismojumu, tas arī izraktu atsevišķi tranšē un ieliktu apgaismojumu kabeli.
tie projekti pilnībā nepārklājas. Nu kā viņi nepārklājas, ja vienā trančē līdz divus kabeļus, tātad viena rakšana atkrīt. Tas ir viens ļoti ietilpīgs darbs, nu neraks divas trančējas. Un neliks katrā. Ir dažādi projekti. Nu, kādi starpīgi projekti? Reāli, kā tik sveikti darbi? Nu, reāli būs citām trančējām, vispār citās vietās, ja kabeļi sadalās tīklu un apkaismot. Nu, nebūs katrs savā trančē, nu, tas skaidrs, ja viena un tā pati pirma. Nu, lielākā daļa būs tur. Katram ir savs projekts, jā. Par citiem nu, es nezinu. Nē, nu jā, viņam atsevišķi projekti un atsevišķi iepirkuma konkursu. Un katrā iepirkuma konkursā piedalījās, es nezinu cik, bet droši piedalījās pietiekami daudz pretendentu. Četri. Par četriem pretendentiem. Tā, ka tas ir privais tirgus, mazākā cena, un tur pilnīgi neko nevar darīt. Visiem skolas noteikumi tur viņiem ir zināmi, kas attiecās gan uz sadalas tīkliem, kas attiecās gan uz... Mums, teiksim, mūsu apgaismojumu, par ko mums tā kā sadalas tīkli arī ieteica un brīdināja, ka nebūs taisēt. Un viss, nu, tad vai nu mēs viņi ieliek un aizbrauc, vai nu mēs paliekam uz apgaismojumu. Un tāds rezultāts. Un, diemžēl nav nekādu variantu. Jā, tā, vai vēl tāds vēlas kaut ko izteikt? Es apšaubušu. Jā, labi. Tā, tad... Tātad lemjošā daļa mums ir pirmais punkts, tad vienkārši tikai paliek. Tad aicinu balsot būt, kurš ir par. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paldies. Kurš ir pret? Jānis Liepiņš un Pēters Keišs. Un kurš atturās? Jā, Ziedonis Vilze atturās. Un Rikards nepiedalās balsojumā. Paldies. Tā, labi. Tā, labu kālākiem, 9.13, tā kā Koknes nova domē piederošā meža cirsma izsoli. Tātad arī jautājums skatījām finanses attīstības komitejas sēdē, tātad ir sagatavota tātad nu, šis visa dokumentācija, kas ir, nu, tas ir taksācijas un uzmērīšanas un vērtējums, tātad vērtētājs ir noteicis cenu. Tā, lai pa tādu cenu izdosies vai neizdosies, pārtot, nu, kāda tā tirdes konjunktūra un kāda tur tie draudi, tagad, kā jums komitejā runājām ar visiem izgraužiem Eiropā, ka iespējams, ka cenas kritīsies, nu, neizdosies pārtot pa tādu, neizdosies, nu, ko nevar darīt, laiks rādīs, īstas pīras. Tā. Vai ir kādi jautājumi? Nav jautājumi. Ja, tad mums lemjošā daļa ir 1, 2, 3, 4 un 5 punkts. Ja? Tad aizsim balso, klausu, kurš par. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja? Paldies. Kurš pret? Jānis Liepiņš un atturās Ziedonis Vilze. Paldies. Pa Pēters bija? Es par. Pa Pēters bija par. Tad ir 9. Tad ir 9. Tā, 9.14 par amatu sarakstu un darba algām 2020. Gadā klientu uzturēšanas maksu ģimenes atbalsta centrā Dzeguzīte, tātad Finanses un attīstības komitejas sēdē, tā Dzeguzītes vadītāja mums tātad prezentējušo informāciju un izmaksas tālumas un teiksim, algu sarakstus, bet nu, šis ir tā kā šā gada jautājums. Kā vēl, nu, tad iznāk tā, ka pieaugušo sociālās aprūpes nodeļā 580 eiro no cilvēka, un tātad bērniem un ģimenēm nu, atbalsta nodeļā ar bērniem, tā ir 44 eiro dienu. Ja? Tā, vai vēl jautājumi deputātiem? Ja? Nav jautājumi. Debatēt arī neviens nevēlas, tad lemjošā daļa mums 1, 2, 2, 1, 2, 2 un 3. Tā esam balsot, lūdzu, kurš ir pat. Paldies. Tad, kurš ir pret? Jānis Liepiņš. Jānis Liepiņš tikai bija pret, ja? Kurš vēl? No? Un kurš atturās? Kas atturās? Rikards. Rikards ir piedalās. Rikards nepiedalās, ja? Labi, paldies. Tā. Tā, tālāk 9.15. Un 9.15.1, tātad
saistībā ar grozījumiem, tātad saistošajos noteikumos, tieši 9.15.1, tātad nu, saistošie noteikumi numar 19, par kopas naudas sabiedriskās kārtības noteikumi. Ja? Un šie grozījumi visos noteikumos ir saistībā ar šiem naudas vienībām. Atbildības likumu. Jā, tātad. Piecas, nu, kā tas skaitās, piecas naudas, viena naudas vienība, pieci eiro, ja domāju, es nezinu, kāpēc tādi ir. Nē, nu, šie visi grozījumi ir saistībā ar, tāpēc, ka ar 2020. Gada 1. Janvāri stājas spēkā administratīvās atbildības likums un Latvijas administratīvā pārkāpuma kodeks vairs tāds nebūs. Visi šie pārkāpumi, jā, būs tātad nogrozīti visi speciālie likumi, kā pieņemsim meliorācijas likums un tā tālāk. Visi būs nogrozīti un tur būs atrunāti šie te naudas sodi. Ja? Un tātad mums ir saistošie noteikumi, kuros arī ir ja, tātad, jātaisa grozījumi saistībā ar šīm te naudas soda vienībām, kas ir vienas vienības vērtība ir 5 eiro, kā arī ir jānosaka, kas var uzsākt administratīvo procesu, jo nebūs vairs pārkāpuma protokoli kā tādi, un kas varēs izskatīt, ja, tātad šīs te administratīvās lietas. Administratīvās lietas, tātad visos saistošajos grozījumos ir noteiktas, tātad mums izskata tā, kā mums līdz šim bija, ja, administratīvā komisija mūsu, un saskaņā šī te administratīva atbildības likuma 115. Pantu ir noteiktas amatpersonas, ja, tātad, kas var veikt administratīvo procesu. Un tātad šis viss tātad ir visos šajos saistošajos noteikumos nogrozīts, lai viņi atbilstu administratīvās atbildības likuma prasībām. Jā. Jo tikko arī... Šis likums ir pieņemts, viss skaidrs, likums ir, likums ir pieņemts pagājušajā gadā jau, oktobrī, un viņš stājas spēkā jau ar janvāri. Aprīlī gribēja apturēt šo stāšanos spēkā, bet nepieņēma, un tātad nu jau vairs palikuši pāris mēneši. Tātad viņš mums arī stāsies spēkā ar janvāri. Janvāri. Tāpēc arī visos šajos saistošajos noteikumos ir rakstīts, ka saistošie noteikumi stājas spēkā, vienlaikus ar administratīvās atbildības likumu. Ja gadījumā tiešām šo te stāšanos spēkā paildzinās pa kādu laiku, tad mums vienalga šie te saistošie noteikumi atbildīs šī te likuma prasībā. Jā, stāsies spēkā. Tātad šie te grozījumi, tātad stāsies spēkā ar šī te likuma stāšanos spēkā, bet pagaidām, nu, nekas nerāda par to, ka bet, viņš nestāpjas spēkā. Mēs nevaram atlikt. Vēl divi mēneši. Nē, tu ir paskaidroši, kāpēc. Mēs nevaram atlikt tāpēc, ka mums ir jānosūta grozījumi uz vides un aizsardzības reģionālo ministriju, kura veselu mēnesi vēl mūsu grozījumus skatīs, un tad var... Viņiem varbūt, viņi var ieteikt precizējumus. Tā kā bija pa desentralizētos. Jā, tāpēc mēs vairāk atlikt nevienu mēnesi nevaram, lai mēs varētu decembra avīzē šos te jau saistošos noteikumu grozījumus publicēt. Jo viņi, te gan rakstīts, ka ar administratīvās atbildības likuma stāšanos spēkā, bet lai mēs paspētu, mums jāpublicē jau ir decembra avīzē savā. Jo tāpēc, ka saistošies tā ir spēkā atkal otra jāgalība ar publicēšanu. Precizējumu, grozījumu, nu labi, ja vai tālūk? Nu tālūk. Tā, labi, vai ir jautājumi deputātiem vēl? Nav jautājumi, ja? Tad šī 9.15.1, limjošā daļa 1, 2, 3 un 4, ja? Tad aicinu apskatīt ar balsu kundu, kurš ir pēc. Labi, kurš ir pret, un atturās, jā, Stefiņš atturās, jā, pārējā bija pārējā, paldies. Mm. 19.15.2, nu līdzīgs, jā, tas pats citā, citos noteikumos, jā, tas ir par kapsētu uzturēšanu un lietošanu kaut kas naudā, jā, saistībā ar to pašu, jā? Jā. Tā vai jautājumi, deputāti, nav, nav. Lemjošā daļa 1., 2., 3. un 4. punkts. Daļa no balsot lūdzu, kurš ir par. Paldies. Pret. Pret. Atturās. Jānis Nesiņš atturās. Paldies.
kas ir arī saistīts, protams, aizsošos notikumus par sadzīves atkrituma apsaimniekošanas noteikumiem Kuknas novadā. Tad lemjošā daļa ir 1., 2., 3. un 4. punkts. Jā, nu līdzīgi, ja nav jautājumu, tad arī varam balsot. Ja? Mēs balsot no mūsu par. Paldies, pret atturās nav uz par. Ja? Paldies. Tas arī ir... 4. Ah, 4. Pārkārā. 19. Nav mums un dēļ? Man 122. Jā. Ah, man datorā. Nu, tad 122. 122, jā. 122. Jā, jā. Ah, ir jā, atgurās. Tā, 122. Latvijas, jā. Tātad 9.15.4. Tātad par sabiedrisko ūdens saimniecības pakalpojumu sniegšanas un lietošanas kārtību Kuknas novadā. Nu, līdzīgi arī, ja? Jā. Nav jautājumu deputātiem. Tad lemjošā daļa ir 1., 2., 3. un 4. punkts. Tad aicinu balsot nodušu par. Paldies, pret atturās no uzskatījums. Paldies. Tagad 9.15.5. Tātad par saistošajiem noteikumu par koku ciršanu ārpus meža Kuknas novada administratīvā teritorija. Nu, līdzīgi arī, ja? Nav jautājumu deputātiem. Tad lemjošā daļa 1., 2., 3. un 4. punkts. Tad aicinu balsot lūdzu, kurš par. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Strādāsim līdz beigām, vai starpbrīdi? Vaik starpbrīdi. Vaik starpbrīdi. Labi. Nu, tad pieprasti. Vaik? Nu, prašu. Nu, labi, tad jāiet rodas. Nu, labi, starpbrīdis, tad 15 minūtes. Jā, tas ir jau labi. Tā, tā, kolēģi, turpinām sēdi. Tā, tālāk mums jautājums ir 10.1. Pa nekustamā īpašuma jautājuma risināšanu. Tā, un tad 10.1.1. Tā, nekustamā īpašuma sadalīšana, nosaukuma piešķiršana un lietošanas mērķa noteikšana. Tā, lemjošā daļa mums 2.1, 2.2, 2.3, 2.4 un 3. Tā, vai ir jautājumi? Nav jautājumi. Tad varam balsot lūdzu par to, ka piekrītam. Tā, paldies. Turās nav vispār. Paldies. Tālāk 10.1.2. Nekustamā īpašuma sadalīšana, nosaukuma piešķiršana, lietošanas mērķa noteikšana. Lemjošā daļa 2.1, 2.2, 2.3 un 3. Tā vai jautājumi, bet tā tēm nav jautājumi. Tad varam balsot, ka piekrītam mūsu balsojumu tuši par. Paldies, tad turās nav. 10.1.3. Pa nekustām īpašuma sadalīšanu, nosaukuma piešķiršanu un lietošanas mērķa noteikšanu. Tātad lemjošā daļa 2.1, 2.2, 2.3 un 3. Tā. Vai ir jautājumi? Nav jautājumi. Tā nav jautājumi, jā? Tad lemjošā daļa 2.1, 2.2, 2.3 un 3. Tā. Varam balsot, jā? Tad balsojam mūsu kuši par to, ka piekrītam. Paldies, pret atturās nav. Paldies. 10.1.4. Nekustam īpašuma sadalīšana, nosaukuma piešķiršana un lietošanas mērķa noteikšana. Tātad lemjošā daļa 2.1, 2.2, 2.3 un 3. Tā. Nav jautājumi. Tad varam balsot, ka piekrītam mūsu par. Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk 10.1.5. Tā nekustamā īsu iepašuma nosaukuma maiņu. Tad lemjošā daļa 2.1. Nav jautājumu deputātiem. Ja? Tad varam balsot, tad balsot, ka piekrītam par. Paldies, bet atturās nav. Tālāk. 10.1.6. Tad jautājums, jā, šis jautājums bija, kas netika. Tad bija 5, kas tādās, 5, 4, 3 un 1 atturās komitejas sēdē, jā. Tā, nu,
situāciju jūs zinat, vai vajadzīgi skaidrojumi? Nu jā. Nu jā. Nu tā, tad arī balsosim. Tātad lemjošā daļa 2, 1 un 3, tātad kurš ir... Kurš ir par to, ka atsakām? Par atteikt. Par to, ka atsakām, jā. Lūdzu, balsojam. Kurš ir par? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paldies. Kurš ir pret? 1, 2, 3. Kurš ir pret? Dainis Vindis, Ziedants Vildi un Edgars Smikāls. Un kurš atturās? Un Dāris Kalniņš atturās. Tā. Tad lai mums ir pieņemts, jā? Jā, atteikt. Tālāk, 10.1.7. Zemes ierīcības projekta apstiprināšana. Tātad lemjošā daļa 2.1, 2.2, 2.3, 2.3. Tā, vai jautājumi deputātiem? Nav jautājumi, tad mēs varam balsot, jā? Ja? Balsojam mums kādu šupar. Paldies, deputātās nav. Paldies. Tālāk, 10.1.8. Pa nekustamā īpašuma nosaukuma maiņa. Lemjošā daļa 2, 1 un 3, tā vai deputātiem jautājumi? Nav jautājumi, jā? Ja? Mēs varam balsot. Par maiņu balsot mums kurš par. Paldies, bet atturās nav. Paldies. 10.1.9. Tā, lemjošā daļa 2, 1, 2, 2, 2, 3 un 3. Tā. Vai jautājumi deputātiem? Nav jautājumu, tad mēs varam balsot, balsot lūdzu, kurš par to piekrītam, kurš par. Tās paldies, bet atturās nav. Paldies. 10.1.10. Tad lemjošā daļa 2.1, 2.2 un 3. Tā, kurš ir jautājumu deputātiem? Nav jautājumu, tad mēs varam balsot, ja? Tad nostiprināt lūdzu balsot, kurš par. Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk 10.1.11. Tā nekustamā īpašuma nosaukuma piešķiršana. Lemjošā daļa 2.1.3. Vai jautājumu deputātiem? Nav jautājumu, tad mēs varam balsot. Jā. Balsam uzkušu par. Paldies, pret atturās nav. Paldies. 10.1.12. Nekustamā īpašuma jaunavoti zemes atsavināšana. Tātad vai deputātiem jautājumi? Tad lemjošā daļa ir 2.1, 2.2 un 3, jā, tad varam balsot, jā, lūdzu, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav, paldies. Tālāk 11. Tātad jau ir tātad dzīvokļu komisijas pieņemtie lēmumi. Tātad 11. Jā, tad 3.1, tātad anulē personai, tad jautājumi deputātiem, ja? Dzīvokļu komisija nav jautājumi. Nav jautājumi, tad varam balsot, tad 3.1, 3.2 un 4. Lemjošā daļa ir, tad anulējam, jā? Ja? Labi, balsojam mums, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav. Tālāk otrais. Par īres līguma pagarināšanu, tad trīs personas vai jautājumu deputātiem, dzīvokļu komisijai. Nav jautājumu. Par lemjošā daļa ir pirmais un otrais punkts. Balsojam mums, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav. Tālāk 12. 12.1. Par īres līguma pagarināšanu, tā. Mums ir... Sociālā. Tas ir jau sociālā komisija. Tagad jau ir tātad sociālā komitejā pieņemtie lēmumi. Tātad, tas ir Rīves līguma pagarināšana 12.1. Un tātad četras personas. Vai deputātiem jautājumi? Nav jautājumi. Tātad lemjošā daļa ir viens apstiprināti. Ja? Lūdzu balsojumu, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav. Paldies. Un tālāk 12.2. Ilgstošā sociālās aprūpes pakalpojuma piešķiršana un samaksa. Tā. Nu jā. Vai jautājumu deputātiem? Sundu Līva? Tas tur vēl jautājums par to, vai no tiem bērniem kaut ko varēs vēl turpinās, bet nu pagaidām jāmaksā jā. Pašu. Nu tas jūtisks jautājums jā, tāds. Jā, tas nav vēl pabeigts. Ja personē ir bērni, nu? Kurš kā ir bērni, bet atsakās. Bērni, kas maksāt, jā, tu baigi, mēs tiesāsimies vai ko darīsim, bet, nu, katrā ziņā persona ir aprūpējama un jāaprūpē, tad sociālais dienas tad pieņems lēmumu, kā rīkoties, jā. Nu, jā, tad lemjošā daļa 1, 1, 1, 1, 2 un 1, 3, jā. Varam balsot, kurš ir. Paldies, pret atturās, nu, tā, paldies, tā, tad
šodienas darba kārtība tā, ka ir izsmelta, pal